Katru reizi gadā no Latvijas ieslodzījumvietām tur mītošie pieteikuši bada streiku, šoreiz Brāsas cietumā. Ieslodzījumvietu pārvaldē plašākas informācijas par motīviem gan nav, taču ieslodzītie izsūtījuši elektroniskā pasta vēstuli, kurā informēja, ka ilgāk vairs nespēja paciest administrācijas attieksmi. Iespējams, uz šo rīcību ieslodzītos pamudinājusi arī kādu vīriešu nāve, kurš līdz šim visaktīvāk bija sūdzējies par nelikumībām ieslodzījumvietās. Turpina Madara Līcīte. Brāsas cietuma apkārtnē šo pēcpusdienu valda klusums un miers, bet aiz cietuma augstās sētas situācija saspīlēta, ieslodzīto pieteiktais dumpis. Atsacīšanās no ēdiena ieslodzījumu vietu pārvaldes kopā informācijā norāda, ka nav saņēmusi oficiāls rakstiskus iesniegumus no notiesātajiem par šādas rīcības motīviem, un plašāka informācija par situāciju cietumā sniegšo tiklīdz būs noskaidrot lietas apstākļi. Krietni informētāks par notiekošo ir Saeimas deputāts Kārlis Seržants, kurš līdz ar vairākiem citiem valsts iestāžu un nevalstisko organizāciju pārstāvjiem šorīt saņēmis elektroniskā pasta vēstuli par bada streika pieteikšanu. Tajā norādīts, ka ieslodzītie ir cilvēki, kuri par savu rīcību sodu jau saņēmuši. Tomēr cietuma administrācija uzskatot, ka ar tiesu piespriestos sodu ir par maz. Tādēļ šie cilvēki tiekot sodīt, arī atrodoties ieslodzījuma vietā, pazemojot, ņirgājoties un citādi aizskarot ieslodzīto tiesības, teikts vēstulē. Parasti šādi dumpi notiek divos gadījumos. Viens ir klasiskais gadījums, ja teiksim, cietumā ieslodzītie ir jutušies gana brīvi un vaļīgi, un pēkšņi ieslodzījuma vietu darbinieki sāk censties nolikt viņus atpakaļ rāmjos, respektīvi kārtības. Un tad parasti dumps, no otrs variants parasti ir, ja cietuma darbinieki pēkšņi sāk speciāli viņus kaut kā pazemot, abižot, atņemt mantas un tam līdzīgi. Tas ir otrs variants. Šobrīd, ja ticētai vēstulē, kas no cietuma ir izsūtīta ļoti nopietnām valsts institūcijām, tad ir šis otrais variants, kad cietumnieki protestē pret slikto attieksmi. Iespējams, bada streiks šodien sāks pēc kāda ieslodzītā nāves. Viņš līdz šim visaktīvāk informējis par nelikumībām ieslodzījuma vietās, taču pagājušajā nedēļā nomira ātrās palīdzības mašīnā. Par viņu nāvi tuvinieks pirmie informējuši ieslodzītie, nevis cietuma vadība. Tieši šis ieslodzītais Vēns Kraslovskis bija tas, kurš apmēram pirms pusotra gada sāka aktīvi sūdzēties par centrāla cietumā notiekošajām saimnieciskajām nelikumībām, kad ieslodzītajiem likas strādāt, bet naudu par to saņēma privāta firmas. Un pēc tam viņš tika pārcelts uz Brāsas cietumu, kur arī viņš turpināja sūdzēties par dažādām nelikumībām. Man jāsaka tā, ka līdz šim viss tas, ko viņš apgalvo, ir praktiski apstiprinājies, ir arī ierosināta KNAB resora pārbaudes lieta, un viņš šajā lietā bija liecinieks, tā kā tās sagadīšanās ir diezgan nelāgas. Brāsas cietums ir slēgtais cietums, kur sodi izciešai brīvības atņemšanu notiesātie vīrieši par smaga vai sevišķi smaga nozieguma izdarīšanu, kā arī notiesātie, kas pārvietot no daļai slēgtā cietuma par rupjiem vai sistemātiskiem režīmu pārkāpumiem. Šeit nodrošināt notiesāto, pastiprināt apsardze un maksimālu uzraudzību. Madara Līcīte, Ēriks Krāņevs, Latvijas televīzija.